Ragi Dūņās grupa radās 3 gadus atpakaļ. Viņu dibināja Jānis Brambats ar domu apvienot medniekus vienā grupā no visas Latvijas, lai dalītos ar pieredzi, dalītos ar mednieku stāstiem, bildēm, un grupa ir strauji augoša. Šobrīd grupā ir vairāk nekā 900 dalībnieki, un daļa no tiem ir arī šodien šeit Mārkuļīčos. Grupa, WhatsApp platforma nedaudz mūs ierobežoja, jo maksimums WhatsAppā var būt 1024 biedri, bet šobrīd mēs to limitu neesam sasnieguši, bet es esmu pārliecināts, ka tuvākajā laikā mēs sasniegsim, un tad jau būs jāsāk domāt par iespējams kaut kādu citu platformu. Grupa papildinās, lai tiktu grupā ir jāizpilda ļoti elementāri nosacījumi, ir jāpievienojas grupai izmantojot linku un jāiepazīstina ar sevi pāris vārdos, kas tu esi, no kurienes, kādas medības tev patīk, un ja tu vēl padalies ar kādu trofejas bildi, tas ir vispār fantastiski, un tas ir tikai welcome. Bet tā ir tā pati mamma tava, kura nemāk gatavot tētim? Nē. Aha, tagad jau ir cita situācija, tu citu mammu atrast pa ceļam, ja? Jā. Ideja rīkot kausu radās grupas adminu čatā. Mēs sapratām to, ka varbūt to mednieku vulgaris, tās standarta sacensības, ko piedāvā Latvijas šaušanas federācija, neuzrunā, viņiem varbūt tās ir baili, viņiem ir kauns par savu līmeni, ko viņi tur ies ar tiem sportistiem kopā tur sacensties un tam līdzīgi. Tāpēc mums radās doma uzrīkot savus mačus 2 iemeslu dēļ, lai paši satiktos, klātienē ieraudzītu tos biedrus, kas tur varbūt tās viens otram var pazvanīt un pateikt čau vecīt un tam līdzīgi, bet lai arī viņi satiktu klātienē un arī, lai šautu disciplīnas, kas atšķirās no mums ikdienā ierastajām disciplīnām šīs sacensībās. Šis jau ir 3. kauss, un katru gadu šī interese par kausu pieaug, jo mums ir nedaudz arī savādāks koncepts par balvām. Labākās, tā teikt, balvas, lielākās balvas mēs laižam izlozē, lai visiem būtu vienādas izredzes, lai nebūtu, tā kā citi māc teikt, atbrauc sportisti un nosmeļ to krējumu. Ja. Spilgtākās atmiņas, man liekas, tas ir katru gadu pirms kausiem, kad ir tā baile, kad neatbrauks tie dalībnieki. Kad tas ir viens, vai dalībniekiem būs piemērota lokācija, kā ir ar datumu. Mēs pat pirmajā gadā tur apzinājām lielākās šautuves, kad viņiem ir kaut kādi tur mači vai ko, lai mums nesakristu, nepārklātos vai ko. Un kas ir tā mūsu odziņa, kad tās disciplīnas, kas tiek šeit šautas, ir pielāgotas medību situācijā. Kā tas var būt mežā, pļavā, laukā mums, un lai tas mednieks, kurš šeit atbrauc, patrenējas šī šaušanā dažādās disciplīnās, ar ko viņš, situācijās, ar ko viņš arī saskars ejot medībās. Zini kā, es esmu no tiem cilvēkiem, kurš tic tam, ka ja tu kaut ko pateiksi, tas nepiepildīsies. Ja? Bet kausu dalībnieku skaits katru gadu pierāda to, ka šīs sacensības medniekiem ir interesantas. Pirmajā gadā bija, ja man atmiņa neviļ, 50-60 dalībnieki, pagājušo gadu bija 100 un šogad jau ir 140, un tie 140 vienkārši ir limits, ko mēs sapratām, ko mēs varam paņemt un kuri var izšaut, un lai tas nebūtu par 2 dienu pasākumu, tāpēc arī šis limits radās. Protams, ir jau kādam no mūsu adminiem, plāni kā Napoleonam, par tiem es negribu runāt skaļi, bet ir skaidrs arī tas, ka mums katru gadu aug arī sponsoru skaits. Šogad tie ir vairāk nekā 43, ja man atmiņa neviļ. Pagājušo gadu bija 38, pirmajā gadā tur bija mazāk, bet tas parāda to, ka mēs esam atpazīstami. Mēs katru gadu cenšamies atrast kaut kādu odziņu, kaut ko savādāku, lai nav tā, ka tie šķīvi ir gandrīz jebkurā šautuvē, tā skrejošā meža cūka ir jebkurā šautuvē, tie šaušana 100 metros ir jebkurā šautuvē. Mēs cenšamies to padarīt savādāk, vairāk pielāgot tiešām, kā jūs teicu, medību situācijām. Ja, teiksim, skrienošo meža cūku šauj dupletā, tieši tāpat kā mežā tā cūka tev skrien, tev ir jāšauj, kamēr tu viņu redzi. Ja, un tie paši šogad 100 metri Eiropas zvēri dažādās pozīcijās. Pagājušo gadu tā bija ieroču piešaude līdz 300 metriem, ja, jo
arī tas dod iespēju šiem te dalībniekiem saprast, ka varbūt viņš domā, ka viņš tur mežā bez kaut kādām ierīcēm, viņš to attālumu nosaka uz aci, ka tie ir 300 metri, bet reālā dzīvē tie varbūt tās ir 150 vai varbūt maksimums 200 metri. Šeit var braukt visi, un tieši tāpēc šīs mūsu disciplīnas mēs pielāgojam medībām, jo sportistam tad arī tā sava domāšana, tā sava reakcija, kaut kāda muskuļa atmiņa ir jāpārprogrammē, tā teikt, un mēs cenšamies izlīdzināt tās mednieka izredzes pret to sportistu. Par šo grupā, ak Dievs, tas ir tieši tāds pats karstais temats, kā kurš kalibrs ir labāks, vai ne? Par to varētu runāt mūžīgi. Ir, kuri saka, oi, sportistus nevajag laist. Ir, kuri saka, bet šī ir kopā būšana, forša laika pavadīšana, liekas treniņš, tur papildus treniņš, pašaudīties, satikt cilvēkus, kaut ko jaunu apskatīt no atbalstītājiem. Iedomājies pats, vai ne? Ja tu esi grupā, tev tur tagad 140 cilvēki liks bildes un tam līdzīgi. Tev taču arī nākamgad gribēsies un sapratīs, bet nav tur visi tādi speci. Jo mēs arī grupa visus rezultātus publicējam, katrs var apskatīties. Mēs viens otru pavelkam uz zobu, kāds tur esi šķīvīs, šāvējs, un vai varbūt tās labāk to plinti noliec un nevelc no seifa ārā, vai ne? Bet tas viss jau ir ar draudzīgā atmosfērā, bez mērķa kādu aizvainot, apvainot un paņirgāties. Tāpēc jābrauc ir uz šautu, jābrauc ir jāstiek tie cilvēki, ar kuriem tu citreiz varbūt tās pat pusvakar nosēdi čatā, vai ne, un jau uzrunā viņu stūmu privāti saraksties un sazvanies, un jābrauc, viņu ir jāstiek dzīvē. Katra reize, kad tu esi šautuvē, tevi pilnveido būt labākam mežā, jo mednieka ētika paredz to, ka tev tās zvēriņš ir jānomedī ar pēc iespējas mazākām mocībām. Kā to savādāk izdarīt, ja nevien pilnveidojot savas prasmes. Mēs liekam bebru lamatas, vienreiz nenostrādā, jau kaut kādas secinājumus izdaram, kaut ko daram savādāk. Un šeit ir tieši tas pats, atbrauc. Tu nezini, tev jebkurš paskaidros, pat tas sportists, kurš tev varbūt tās līdz tam ir murgos rādījies un tu par viņu vārdu izdzirdot, es ar slapju muguru bijis. Viņš arī tev pastāstīs, ko darīt savādāk, kā pilnveidot tavas prasmes. Varbūt tās tev tur ir kaut kādas tehniskas problēmas. To visu palīdzēs novērst. Tā kā nav jābaidās šeit uz nevienu pirkstu nerāda, ka tu netrāpīsi šķīvīti vai vēl kaut ko. Tā galīgi nav. Ir jābrauc, šeit ir fantastiska kompānija. Vieta, lokācija mums mainās. Katru gadu iespējams, ka atgriezīsimies arī kādā šautuvē, bet tas viens no arī tiem mērķiem ir pabraukāt pa Latvijas šautuvēm, pastīties, kādas viņas ir un viņas parādīt. Un lai arī tam medniekam nebūtu iemesls teikt, ka jūs jau tur uzrīkojāt sacensības Liepājā, piemēram, mēs no Daugavpils nebraukšu. Mums arī šodien braukuši no Liepājas, no Gulbenes dalībnieki, no vēl tālākām vietām, pat no ārzemēm ir. Tā nav atruna, attālums no šķērslis. Tā ir, ja tu gribi, tad vari un dari. Ko es gribētu sagaidīt no šī pasākuma pēc 5 gadiem? Pirmkārt, ir jāsaka paldies katram, kurš ir iesaistījies šī pasākuma tapšanā. Es ļoti ceru, ka pēc 5 gadiem tā organizātora komanda būs šī pati, jo mēs arī šogad esam piesaistījuši klāt papildus spēkus, bet tas kodols vairāk vai mazāk viņš ir palicis tas pats. Tas ir 5 gadi, tas ir kā varbūt tās kādam liekas ļoti liels laika periods, kādam tas liekas mazāks. Teiksim tā, lai pēc 5 gadiem šis ir, ja ne 2 dienu pasākums, tad lai tas jau ir varbūt tās pasākums pa posmiem. Kad tā nav tāda vienreizēja sanākšana kopā, bet varbūt tās tie pat ir jau vairāki posmi gada griezumā, un tur jau tad ir atkal savādākas visādas punktu rēķināšanas un statistikas vilkšanas un tādā veidā. Es teiktu, tas varētu būt tas mērķis, bet primāri es saku par organizatoriem. Ja ir komanda, tad var kalns gāzt.